3000 gadus atpakaļ cilvēki lielā mērā zināja tikai to, ko varēja aptaustīt ar savām rokām un apskatīt ar savām acīm. Un jau tajā laikā ķēniņš Dāvids bija apbrīnas pārņemts, redzot Dieva radīto pasauli. Bet kā ir šodien, 3000 gadus vēlāk? Pateicoties zinātnē, mēs esam spējuši uzzināt par lietām, kuras ir, kuras ar acīm nevar saskatīt un saprast, kā tās visas radītās lietas mums apkārt darbojas un strādā. Nu, es zinu, ka vairums no mums mēs to mācījāmies pamatskolā, bet ļaujiet man jums atgādināt par visumu, kurā mēs dzīvojam. NASA's dati liecina, ka visumu veido 2 triljonu galaktiku. Tas ir 2 miljoni galaktiku. Un visa šīs galaktikas pienaceļu ieskaitot rotē ap visuma centru ar ātrumu 2,1 miljons kilometru stundā. Es pat nespēju iedomāties, kas tas ir par ātrumu, bet NASA un šīs dienas zinātne mums to apgalvo, ka tā tas ir. Tātad visums, kur ir 2 triljoni galaktika un tās visas ir nepārtrauktā ātrā kustībā apkārt visuma centram. Nu, paskatīsimies uz galaktiku piena ceļš, tā mums ir pazīstamākā. To veido, viņi uzskata, ka no 100 līdz 400 miljardu zvaigžņu. Pateikšu vēlreiz, aptuveni 300 miljardu zvaigžņu veido piena ceļu, un, draugi, vienu no šīm zvaigznēm mēs esam pieraduši dēvēt par Sauli. Un Saule nāk kopā ar šo Saules sistēmu, un Saule ar tā sistēmu rotē apkārt uz riņķi piena ceļa centram apkārt ar ātrumu 828 tūkstoši kilometru stundā. Pastīsimies uz Saules sistēmu. To mēs esam biežāk redzējuši kādos Atlantos un darba burtnīcās. Tā lielā bumba ir Saule. Tā ir tā, kas dod mums siltumu, kas arī ir šī zvaigzne, ap kuru rotē šīs planētas Saules sistēmā. Bet jūs jau ziniet, ka tā mazā zemī, tā mazā planēta bumbiņa ir zeme, uz kuras atrodamies mēs. Ja? Mēs esam šeit. Un mūsu planēta ap savu asi rotē ar ātrumu 1609 km stundā. Šajā brīdī mēs mierīgi sēžam, bet planēta griežas ārkārtīgi lielā ātrumā. Un cik daudz jūs kādreiz esat lidojuši ar lidmašīnu? Varat pacelt rokas, kādreiz esi bijis lidmašīnā un lidojis ne pie stūras, bet salonā vismaz. Es nezinu, vai tur ir stūri vai kā citādāk to sauc. Un klausieties, ja tu esi lidojis ar lidmašīnu, tas noteikti bija ātri. Tu ātri nonāci kādā punktā, bet es biju aptuveni 2 reizes lēnāk, nekā pasaule griežas, zeme griežas ap savu asi. Un ne tikai zeme griežas ap savu asi, viņa griežoties vēl rotē ap sauli ar ātrumu, klausieties, 107279 km stundā. NASA's dati. Mēs varētu ilgi un dikti runāt par šo Saules sistēmu, par to, kā tur viss ir izveidots. Un, nu, piemēram, Jupiters, tā ir tā planēta uz labo pusi no Zemes. Tātad otrā planēta tātad attālumā uz labo pusi no Zemes. Tāda glīta, skaista bumba, bet Jupiteru pielīdzina kosmiskajam putekļu sūcējam. Kāpēc? Jo Jupiteram piemīt tik liels gravitācijas spēks, pievilkšanās spēks, ka viņš uzņem sevī dažādas asteroīdus, meteoroīdus un visādus svešķermeņus, kas lidinās pa kosmosu, tādā veidā pasargājot arī mūsu Zemi no lielām traģēdijām, kad šī meteorīta varētu ietriekties mūsu pasaulē. Mēs šodien varētu teikt paldies Dievam par Jupiteru. Pasteiksim, paldies Dievam par Jupiteru. Un tagad iedomāsimies. Tā ir tīrā zinātne. Visums sastāv no triljoniem galaktiku. Tās visas ar vienkārši cilvēku prātam neizprotam ātrumu. Ir lielā kustībā. Galaktikas tur iekšā arī lielā kustībā. Pēc tam ir zvaigznes un Saules sistēmas arī milzīgā kustībā. Un šeit mēs šajā vakarā sēžam un svinam mierpilnus skaistus Ziemassvētkus. Vai tas nav brīnums? Kādi, kas ir vairāk pētījuši šīs kosmos visuma lietas, un arī tepat dabu mums es apkārt teiktu, ka šī pasaule un visums, kosmos,
ir tā kā Šveices pulkstens. Patiesībā zinātnieks spēja atgriezt atpakaļ laiku, piemēram, paskatīties pirms 2000 gadiem, kurā vietā bija kura zvaigzne, kura planēta, jo tas darbojas kā Šveices pulkstens. Vismaz agrākos laikos, ja kaut kas bija precīzs un labi strādāja, tad mēs teicām, nu tas ir tā kā Šveices pulkstens. Nezinu, vai šodien arī to saka. Kurš vispār nesāvēs pulkstens, kas Šveicē ražot? Bet jā, visumā viss darbojas harmoniski, ir precīzi. Un raugoties uz to, mēs saprotam, ka tā nav nejaušība, vai ne? Astronoms, kosmologs un astrofiziķis Sers Mārtins Rīs ir teicis šādus vārdus. Visur, kur vien fiziķi raugās, viņi redz perfekti konstruēta visuma piemērs. Perfekti izveidot, iestatīta visuma piemērs. Kosmologs un teorētiskais fiziķis Stevens Hawkings, jūs noteikti esat dzirdējuši par šo vīru, viņš tiek uzskatīts par vienu no top 5 21. Gadsimta zinātniekiem, kas ir visvairāk sekmējis zinātnes attīstību šajā gadsimtā. Viņš gan uz savas miršanas gultas noliedza Dieva esamību, bet paskatieties, cik tuvu viņš bija tam, lai pieņemtu un noticētu Dievam radītājiem. Skatieties, kādus viņš vārdus ir teicis. Ja visuma izplatīšanās ātrums vienu sekundi pēc lielā sprādziena būtu bijis mazāks pat par 100 000 000 daļu, visums būtu sabrucis pirms sasniegtu tā pašreizējo apjomu. No otras puses, ja tas būtu bijis lielāks par 1 000 000 daļu, visums būtu paplašinājies pārāk strauji, ka zvaigznes un planētas nevarētu izveidoties. Pastīties, kādu secinājumu viņš izdarīja. Abrīnojami! Ka šo ciparu, fizikas konstantu, vērtība ir tik precīzi noteikta, ka var padarīt dzīvības attīstīšanos par iespējamu. Un šeit mēs runājam par kosmosa notikumiem, nerunājot par to, kā šeit uz planētas Zeme mēs spējam dzīvot un eksistēt, bet jūs jau visi noteikti zinat labāk par to. Nu, cik tad precīzi šī pasaule ir izveidot un Zeme izveidot, lai mēs varētu atrasties šobrīd un dzīvot? Nerunājot par visām lietām, ko jau iepriekš pieminējām, jūs ziniet, ja planēta Zeme būtu kripatiņu tuvāk Saulē, mēs visi būtu sadeguši un te nebūtu dzīvības. Ja planēta Zeme būtu kripatiņu tālāk no Saules, mēs visi būtu nosaluši un te nebūtu dzīvības. Nevelti šis pats ķēniņš Dāvids 19. Psalmā teica, debesis daudzina Dieva godu un izplatījums izteic viņu roku darbu. Patiesībā Bībele saka, ka Dievs sevi ir atklājis savā radībā jau no iesākuma laikiem. Ja pat neviens tavā dzīvē nav nācis pie tevis un pierādījis tev, ka Dievs ir, ja tu izeji un redzi Dieva radību, tas viss liecina par to, ka Dievs ir. Un Bībele saka, nevienam nav nekāda aizbildinājuma. Kā mēs varam būt tik droši? Nu, paskatieties uz šo manu pulksteni. Viņš nav no Šveices, bet tik un tā. Ja jūs staigātos pa mežu un ieraudzītu, ka kaut kur zem sūnām šāds pulkstens mētājās, vai jūsu pirmā doma tiešām būtu, ka šis pulkstens ir izveidojies 1000 000 000 000 gadu garumā, kaut kā paši šīs šūnas un šie elementi sanākuši kopā, un tu paņem to sakot, neviens to nav veidojis. Ne jau nu, tie, kas ražo šādus pulksteņus, ko var nopirkt internetā. Protams, ka nē, mēs neviens tā neteiktu. Un tomēr tas, ko mēs redzam visapkārt, ir vēl daudz sarežģītāk un komplicētāk par šo pulksteni, kas ir manā rokā. Kurš to ir radījis? Par to mēs šodien runājam un varam arī svinēt. Bet kāds varbūt teiks, labi, līdz šim es uztveru tavu domu, bet kāpēc? Kāpēc Dievs radīja šo visumu? Kāpēc Dievs radīja šo pasauli un zemi, uz kuras varbūt dzīvība? Tā ļauj man tev pateikt, ka atbild arī meklējiem Bībelē. Atklāsums grāmatas 4. Nodaļā teica, ka tas kungs ir radījis visas lietas un tavam priekam, tāda Dieva priekam tās bija un ir radītas. Kā jums šis patīk? Viņš radīja tās pirmkārt savam priekam. Dievs ir radošs Dievs, Dievs ir mākslinieks, Dievs ir radītājs, viņam patīk process un rezultāts. Līdzīgi kā kāds mākslinieks, kurš pavada stundas un dienas gleznojot, veidojot mākslas darbu, vai kāds mūziķis, kurš grib sarakstīt dziesmas, kas iedvesmos desmitiem, tūkstošiem cilvēku. Dievs ar tādu pašu mīlestību un prieku radīja šo pasauli un tad teica, ka viņam tā patīk. Bībeles pašā sākumā mēs redzam, kur ir atklāts, kā šī pasaule radās, un tad rakstīts, Dievs radīja to, radīja dzīvniekus, radīja dabu, atšķīla zemi no ūdeņiem un skatījās uz to un teica, man tas patīk.
man tas sagādā prieku. Bet otrs iemesls, kāpēc Dievs, es ticu, ka radīja šo pasauli un zemi, uz kuras varbūt dzīvība, ir priekš cilvēka. Pasakādam blakus sēdošajiem priekš tevis.